Re! Viss ēters ir te! Māja izskaņā klajā nāca albums ar nosaukumu Savādā meitene. 10 kompozīcijas ar leģendārā dzejnieka Aleksandra Čaka spilgtajiem dzejoļiem radījis komponists Egons Valters. Jā, un šorīt pie mums studijā mūziķi Lauris Valters, Jānis Miltiņš un Mārtiņš Linde. Labrīt! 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 Labrīt. Gribēju saprasīt, nu kāds tad pavasara noskaņojums, bet vasara sākusies. Sākas. Kāds noskaņojums vasara? Nu jau ir, šodien ir ieradusies jau, kā saka tā. Oficiāli. Jā, oficiāli. Parunāsim jā, par šo jauno albumu Savādā meitene. Laura, vispār es jautāju tēvam Egonam, nu kādai tieši Čaka dzeja šajā albumā? Jā, nu Čaks viņu ir uzrunājis jau sen, jau vēl pagājušajā gadsimtā. Vai ne? Un tad laikam ejot, ik pa dziesmai nāca klāt. Tas nebija tā, ka viss albums būtu sarakstīts, teiksim, tur 2 gadu, 3 laikā, tur bija no dažādiem laika periodiem. Nu, un tad īstenībā šo programmu, kas ir šīs 10 dziesmas albumā, mēs jau pirms jau diezgan vairākiem gadiem koncertu programmās izpildījām. Īpaši rudeņos, kad ir dzejas mēneši, vai ne, un tā. Un tad nu, pirms kādiem 2 gadiem mēs sapratām, ka nu, beidzot to vajadzētu tā smuki iemūžināt arī albumā, un tas arī nu, ir sanācis. Kā tev pašam šķiet, kas ir Aleksandra Čaka dēja, kas ir tas vistuvākais pašam? Protams, viņš ir ļoti tēlains. Viņa tēli nu, aprakstītie dzejā, vai ne, tie rada burtiski ainas. Es domāju, daudziem komponistiem, kas Latvijā ir strādājuši ar Aleksandra Čaka dzeju, ir, nu, tas ir bijis izaicinājums, bet tanī pat laikā nu, ir skaidrs, par ko ir dziesma, kādam raksturam dziesmai ir jābūt. Un, nu, tā, ka viņš, kad ir rakstījis, tad ir nu, trāpīgi un punkts uz i vienmēr ir bijis. Mm-hmm. Jā, albuma prezentācijas pasākums jau aiz muguras. Kāds tas bija, kāda atmosfēra, kādas pašiem sajūtas? Brīnišķīga atmosfēra Saldus mūzikas skolas akustiskajā zālē. 29. maijā mēs to prezentējām, bija pilna zāle ar skatītājiem, par ko, protams, liels prieks. Un paldies visiem mūziķiem, tas nav ir netipiski prezentācijai. Mēs nospēlējām albumu visā pilnā garumā ar visiem solistiem, visiem mūziķiem. Rīktīgs koncerts. Jā, tas bija kārtīgs koncerts patiesībā. Un jā, arī mans brālis Krišāns Valters šajā albumā 4 dziesmas iedziedājas. Un viņa draudzene Madara Orola, Uldis Veigurs, arī dziesmu iedziedājas, saksofonu spēlējas un vēl fantastiski mūziķi. Par to varbūt Jānis var pastāstīt mazliet vairāk. Jā, mums mūziķis, kas piedalījās, patiesībā mums albums ir tā kā veidots, nu kā atkāpa biži no popmūzikas tāda standarta un pēc mēs gribējām ierakstīt viņu tādā vienā elpā. Līdz ar to tie mūziķi, kas mums ir, Jānis Rubiks kontrabasa, basgitāra, Krišāns Bremšs, bungas, Dmitrijs Tarasovs ģitāra un rekur jau Lūds Veigurs piesauktais, kas saksofonu iespēlēja. Un pēc tam arī pievienojās mums Tomas Ančišs, kas iespēlē čēlu. Un tas viss ir rakstīts tādā vienā sajūtā, visiem reizē alē rekords. Un man liekas, ka tā ir tā īstā arī sajūta, kas ir atrasta šai Čaka mūzikai, Egona mūzikai, Čaka dzēju, jā, lai mēs atrastu pareizo raksturu. Visi vienā sajūtā un elpā to iespēlējot. Un tad izdevās arī to atkārtot Saldus mūzikas skolā. Tāds Čaka raksturs noliet ir ielikts arī tajā videoklipā. Pirmajai dziesmai Mīlētāji dziesma, tā ir tapas videoklips. Minēja, ka albums tapa tomēr vairāku gadu gaitā, nu tā pamazām, vai vēl kādai dziesmai paredzēts ir videoklips kaut kad, vai pagadām nē? Es gribu brāli pierunāt. Tā viņam būtu debija videoklipos un vispār vēl nu, tā, kad arī nokļūšanai albumā un arī, jā, vēl ir daudz dziesmas, kurai varētu, es saku, tas teksts pasaka priekšā, kāds varētu izskatīties. Un tikai jānofilmē, un tas ir jāizdara. Jā. Gaidām brāļa debija. Jā. Tikmēr es saprotu, Mīlētāja dziesma arī šeit. Mīlētāja dziesma šajā rītā jums visiem. Šoseis pie kokiem smailiem, kur pietur Rīgas autobus starp zeņķiem, netīriem un kailiem, kas veikli sitās zekstērus, es tevi satiku. Kad tava šaurā baltā plauksta man rokās iegulās kā ziets, tā bija vienaldzīgi augsta, ka man zem kājām asfalts ciets, es tevi satiku
tu steidzies, tu vairīdamā sarki vēl no maniem skatiem, kā no tveicis, kas visu dienu pāri kvēl. Es tevi satiku, tu steidzies, tu vairīdamā sarki vēl no maniem skatiem, kā no tveicis, kas visu dienu pāri kvēl. Man palika šis vakars Balstuvu dārzu smaršu jums It kā pat tavai būtu sakars Ar to, kas notika starp mums Tik sirdi alku, ja mēs spuldzēs Lai kā nekad tā šonakt kvēl Un iet, kur alus glāzēs guldzēs Kur nogrims viss, kā bija žēl Steidzies, tu vairīdamā sarki vēl no maniem skatiem, kā no tveicis, kas visu dienu pāri kvēl. Es tevi satiku, tu steidzies, tu vairīdamā sarki vēl no maniem skatiem, kā no tveicis, kas visu dienu pāri kvēl. Šosejas pie kokiem smailiem, kur pieturīgas autobus. Uz šosejas pie kokiem smailiem, kur pieturīgas autobus. Paldies, paldies, paldies. Lauris Valters, Jānis Miltiņš un Mārtiņš Linde. Mīlotāja dziesma. Lustīgi, viņi parūpējās tiešām par muzikālu rītu.